Pavasara pērles Latgales vēstniecībā Gors. 24. aprīlī Pēteris Vasks, Rēnis Zariņš un Kirils Burlovs koncerti izrādē Gada laiki. 7. maijā Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris un Mālera sastā simfonija. 13. maijā Simfonete Riga, Vineta Sareika un Vivaldī Gada laiki. 28. maijā Latvijas Voices un Xylem Trio Latgales vēstniecības Gors 3 gadu dzimšanas dienas koncertā Lops Vokors Gorā. Plašāk Latgales Gors LV, biļetes Gors un biļešu paradīzes biļešu sistēmās.